Яндекс Ньюс. Формат сегодняшнего общения. Господин Пунтулес говорит по-латышски. Я буду задавать вопросы по-русски. И в таком формате будем общаться. Потом будем переводить для тех, кому это будет необходимо. В общем-то, СМИ, работники культуры, это и режиссеры, операторы, танцоры, певцы, в общем-то, огромный-огромный пласт, который обсуждался не раз, и когда началась вся эта ситуация, в общем-то, активно говорили о том, чтобы никто не был забыт в этой ситуации, чтобы никого не упустили, и вы, в общем-то, выходили с предложениями и для получателей, и для самозанятых, и для получателей авторских пособий. На сегодняшний день довольны ли вы всем тем, что было принято для того, чтобы поддержать сферу культуры? Nē, es neesmu apmierināts, jo mums vēl darbs ir priekšā, mēs ejam soli par solim, un es droši vien labprāt izstāstītu to vēsturi, kā tas notika. Tātad, sākoties krīzei, protams, kultūras joma bija tā, kurā visi pasākumi tika aizliegti pirmie, un kultūras jomai bija pilnīgi skaidrs, ka iestājas dīkstāde, līdz ar to arī ienākumu nulle, ļoti lielākoties kultūras darbiniekiem. Un tādēļ mēs arī pirmie ātri reaģējām un izstrādājām savu stratēģiju, kā mūsuprāt vajadzētu atrisināt šo krīzi kultūras jomā, kur mums ir visdažādākie darbinieki kā darbinieki, pašnodarbinātā status, mikrouzņēmumu nodokļu maksātājiem daudz citu. Mēs izstrādājām savu stratēģiju mūsuprāt, kādai tai vajadzētu būt, un šo administrāciju veicot caur kultūra kapitāla fondu un ar šo priekšlikumu devāmies uz valdību. Šīs priekšlikums tika noraidīts, jo valdībā tika pieņemts lēmums, ka krīzes apstākļos mums vajadzētu rīkoties solidārāk, un visas šīs sfēras, no piemēram, pašnodarbināto sfēru, būtu jāskata kopumā valstī, jo pašnodarbinātas personas strādā ne tikai kultūras nozarē, būtu jāskata kopumā. Jā, mēs piekritām uz to, un piekritām arī tam šoreiz, vēršot to sevi, ka šādos krīzes apstākļos mēs, tā cilvēciskā daba ir tāda, ka mēs vispirms katrs redzam tikai sevi, un mēs gribam sadzirdēt atbildi uz jautājumu, kas rīt notiks tieši ar mani. Un tikai pēc tam mēs uzdodām jautājumu, kas tad notiks ar mūsu līdzcilvēku, kurš ir blakus. Saprotot šo, mēs arī piekāpāmies un nospriedām, ka šī stratēģija ir jāveic kopīga. Un pirmā lieta, ko mēs izdarījām, tātad par pašnodarbinātajām personām, pieņēmām lēmumu valdībā, ka arī pašnodarbinātas personas un autora atlīdzību saņēmēji, mikrouzņēmumu nodokļu maksātāji var pretendēt uz dīkstāves pabalstu. Taču dīkstāve pēc būtības tā ir ieņēmumos nulle. Un tas bija mūsu pamats. Pēc tam mēs soli pa solim gājām uz priekšu, ņemot vērā katras nozares specifiku vajadzības. Un pirmā lieta, ko mēs izdarījām, mēs vienojamies, ka dīkstāves pabalstu varēs saņemt tās pašnodarbinātās personas, piemēram, kultūras nozarē, kuru ieņēmumos nav nulle, bet kur ieņēmumos regulāri ienāk maksājumi no autortiesībām, no blakus tiesībām, proti gan kā komponistiem, radītājiem, gan arī kā izpildītājiem. Ar šo mums lielu diskusiju nebija. Šobrīd dienas kārtībā ir nākamais jautājums, kas mūs ļoti uztrauc, proti tie pašnodarbinātie, kuri pamatā ir pašnodarbināti, bet vienlaikus strādā kā darba ņēmēji arī kaut kur uz nepilnām slodzēm. Nu, piemēram, pedagogi mūsu augstskolās, vidusskolās un arī pamatskolās kā mūzikas pedagogi. Šobrīd pēc likuma viņi nevar pretendēt uz pašnodarbinātā dīkstāves pabalstu, jo viņi saņem ienākumus kā pedagogi kaut kur. Taču lietas būtība ir mazliet savādāk. Atšķirībā no pārējām nozarēm, kuru cilvēks pamatā ir darba ņēmējs un kā pašnodarbinātais tikai, ja drīkst tā teikt, piepelnās, tad kultūras nozarē tā situācija ir otrāda. Tas cilvēks pēc būtības radošais cilvēks ir pašnodarbināta persona, un viņa darbs, nu, pieņemsim skolā vai kur citur, tā ir mazliet ienākuma papildināšana vai piepelnīšanās, ja var tā teikt, un pat nevienmēr, pat tas tā ir. Dažkārt tas iemesls, kādēļ šis
praktizējošais mākslinieks strādā kā pedagogs kādā skolā, bet nav tik daudz, lai piepelnītu un palielinātu savus ienākumus ar to niecīgo ceturtais slodzi. Tas drīzāk ir prestiža jautājums, jo kāda, nu, pieņemsim, mūzikas skola ir pierunājusi kādu labi zinām mākslinieku ziedot savu laiku, lai viņš strādā tieši viņa skolā uz ceturtais slodzi, un šis mākslinieks varbūt ir piekritis, varbūt, ka iemesls ir tas, ka tā ir viņa dzimtā skola, un viņš ir piekritis, un tagad, daļ šīs ceturtais slodzes, viņš nevar pretendēt uz Dīkstāves pabalstu kā pašnodarbinātais. Šī problēma vēl pastāv, šī nav atrisināta. Šodien mēs nu pat šo mēģinājām risināt Finanšu ministrijas darba grupā. Atzīstos pagaidām neveiksmīgi, jo projām mums priekšā stāv daudzas diskusijas, jo, kā jau es minēju, mēs nevaram izslēgt tikai šos kultūras nozares pašnodarbinātos. Mums ir jāņem vērā, ka pašnodarbinātie strādā it visās nozarēs, un arī šiem noteikumiem ir jābūt samērotiem un salāgotiem kontekstā ar pārējām nozarēm. Tā kā tas darbs vēl ir priekšā, es ļoti ceru, ka tas mums izdosies nākamajā nedēļā. Tāpat mēs varam teikt, ka mēs esam jau panākuši uzlabojumus par to, ka uz Dīkstāves pabalstu varēs pretendēt arī mazu uzņēmumu valdes locekļi, jo bieži vien, piemēram, kultūras nozarē šie uzņēmumi ir ģimenes uzņēmumi, vīrs un sieva, un pēc iepriekšējiem noteikumiem tad valdes locekļi nevarēja pretendēt. Tas ir atrisināts, tāpat es esmu pārliecināts, ka varēs atrisināt arī jautājumu par pensiju saņēmējiem, kas saņem niecīgas pensijas, varēs pretendēt. Un arī tā pozitīvā lieta ir panākts, ka uz šo statusu un uz šo atbalstu var pretendēt palielināt tie cilvēki, kuriem ir bērni. Tātad par katru bērnu, kas ir apgādībā, līdz 24 gadu vecumam 50 eiro papildus varēs saņemt. Jo, protams, ir atšķirīga situācija, vai tu kā pašnodarbinātais nodrošini tikai sevi, vai tev ir jānodrošina arī ģimeni. Un tā kā soli pa solim visi jautājumi tiek risināti. Es, protams, gribētu, lai tas notiktu ātrāk. Protams, arī sabiedrība gribētu, lai tas notiktu ātrāk, bet es patiešām lūgtu uzticēties valdībai un tam, ko mēs sakām, neviens netiks aizmirst, mēs padomāsim par katru, nu tikai secīgi, protams, secīgi tādā loģiskā secībā soli pa solim mēs to darām. Вы упомянули, что никто не будет забыт, и вы это говорили, и господин Рейерс, министр финансов в том числе, но означает ли это, что не надо напоминать? Возможно, если бы кто-то не актуализировал какие-то моменты, о них бы кто-то мог не подумать. Какими способами это можно сделать, задавая вам вопрос через Facebook, как общество может, если у них какие-то проблемы появляются, вам об этом сообщать, что вот здесь еще что-то пропущено, здесь что-то пропущено? Ну, vismaz kultūras nozarē mēs strādājam ļoti ciešā sasaistē ar nozari. Tas arī bija mans uzstādījums, mans darba stils, sākot ministra amatu. Es pateicu, ka mana prioritāte būs jebkurus jautājumus risināt ciešā sasaistē ar nozari un nepieņemt lēmumus vien administratīvi ierēdnieciski kabinetos, bet visus lēmumus sasniegt ar nozari. Tieši šādā stilā arī Es šos 9 mēnešus esmu vadījis kultūras ministrijas darbu, un tieši arī šādā stilā tas turpinās arī šobrīd krīzes apstākļos. Mums ir izveidotas vairākas darba grupas, mēs esam ciešā sasaistē ar nozari, un visa nozara ir informēta, kur un kādā veidā mēs viņi var vērsties un runāt par tiem gadījumiem, kuri varbūt kaut kādā veidā ir palaisti ārpus mūsu redzes loka. Un jā, tai skaitā es esmu izrādījis arī pats privātu iniciatīvu un vakar vēl esmu sazvanījies privāti ar nozares pārstāvjiem, runājot par lietām, atgādinot viņiem, ka viņiem ir iespēja apkopot šos datus, apkopot šīs situācijas, kuras varbūt nav nonākušas valdības redzes lokā, lai es būtu par tām gatavs runāt valdībā, lai es būtu gatavs aizstāvēt ikvienu, kurš darbojas kultūras laukā. Как вы считаете, вот этот кризис, который сейчас нас всех настиг, он оголил какие-то проблемы, какие-то моменты, которые раньше, возможно, были упущены, возможно, где-то зарплаты в конвертах, нетрудоустроенные люди? То есть те люди, которые сейчас не могут получить помощь, потому что
там, какое-то время назад, у них не были заплачены налоги или какие-то другие моменты, не та форма выплат была выбрана, возможно. Jautājums, kur var skatīt divējādi. Kā piemēram, šodien cīnoties par tiem pašnodarbinātajiem, lai tie saņemtu atbalstu, es minēju finanšu ministram, ka nevajadzētu uztraukties, ka tas varētu iecirst milzīgu robu valsts budžetā, jo pēc pirmajiem datiem, kas ir mana no valsts ieņēmuma dienesta, tas dīkstāvs pabalsts pašnodarbinātām personām nav nemaz tik liels. Ja, tātad jūs zināt, ka mēs runājam par griestiem 700 eiro, bet man šobrīd pēc pirmajiem datiem, kas ir pieteikušies no pirmajiem 100 cilvēkiem, šis vidējais rādītājs ir 230 eiro. Mēnesī, tā kā es mēģināju mierināt finanšu ministru, ka šis robs nebūs tik liels valsts budžetā. Un jā, un šeit tā jautājuma otra pusē, ko man finanšu ministrs atbildēja, žēl. Tas nozīmē, ka šie cilvēki... Ja tas slieks, ja tā summa ir tik maza un tas atlīdzības, tad dīkstāvs pabalsts ir tik maz, tas liecina, ka šie cilvēki nav pietiekami daudz maksājuši nodokļus, un viņš priecātos, ja šī summa būtu lielāka, kas norādītu, ka šie cilvēki ir maksājuši lielā apmērā nodokļus, no kuriem tad arī mēs maksājām par izglītību, par kultūru, par pensijām un vispār. Jo, jā, tā kā šī ir viena, atbildot uz jūsu jautājumu tieši, šī ir viena problēma, kas izgaismojās par šiem deviņiem dažādiem nodokļu maksāšanas režīmiem, kuras valsts legāli ir atļāvusi un kuras cilvēki nu, pilnīgi likumīgi ir izmantojuši. Nu, šobrīd tā situācija atspēlējas un droši vien, ka nākotnē mums būs ļoti nopietni jāpārskata šīs nodokļu maksāšanas veidi un formas, lai mēs nenonāktu līdzīgā situācijā kā šobrīd. Как вы считаете, сейчас, конечно, сложно так прогнозировать, что будет, если, но все-таки, что будет, если сейчас люди вот получают эти маленькие пособия по каким-либо причинам, не будет ли отток из вот этой культурной сферы, которая только последние годы начала набирать обороты в Латвии и вошла в такую, ну, прекрасную колею, как все говорят, да, когда какое-то вдохновение есть, и мы видим результаты, и все участвуют в культурных мероприятиях, и не будет ли какого-то отброса назад, шага назад, возможно, 10 шагов назад, если, например, люди, которые сейчас не могут себя содержать, пойдут в другие сферы для того, чтобы зарабатывать? Pirmkārt, es domāju, ka lielākoties tie, kas strādā kultūras sfērā, nestrādā tur tādēļ, ka varētu labi nopelnīt. Viņi raksta dzēju vai komponē mūziku vai dziedu tādēļ, ka viņi bez tā nevar. Viņi savādāk vienkārši neprot dzīvot un neredz dzīvi bez tā. Un jā, tam ir arī sliktā puse. Bieži vien un ilgu laiku valsts uz to ir mazliet... ja drīkst skarbi teikt, mazliet spekulējus, jo saprotot, ka tas cilvēks, kura dzīves misija ir rakstīt mūziku vai dziedāt vai būt uz skatuves kā aktierim, ka viņš to darīs arī par daudz, daudz mazāku samaksu, jo viņš savādāk neprot dzīvot, viņš bez tā nevar dzīvot. Un tādēļ arī valsts ir varbūt kādā ilgākā laikā nu, kultūras nozara atstājusi ierindojas rindā ne pie pirmajām, kurām vajadzētu pabalstu, ja pienācīga samaksa. Man ir gandarījums, ka man stājoties ministra amatā izdevās, ja šī gada budžetā tik daudz finansējuma pieauguma panākt, ja kāds droši vien pēdējos gados nav bijis kultūras nozarē, taču es nedomāju, ka šī krīze tādā veidā varētu atstāt sekas. Kas man mazliet baida, es saprotu, ka būs milzīga interese un milzīga tieksme pēc kultūras tad, kad šī krīze būs beigusies un visi gribēs atkal baudīt kultūru. Taču vai tā vēlme pēc kultūras baudīšanas būs tik pietiekami liela, lai piepildītu visus šos pasākumus, kuri ir gaidāmi no visticamāk nākamā sezonā, tātad rudenī, gan no mūsu valsts kapitāla sabiedrībām, visiem teātriem, operas, gan no privāto producentu rīkotajiem pasākumiem. Es pieļauju, ka kalendārs būs tik ļoti pieblīvēts, ka diez vai ar visu mūsu vēlmi un nostaļģiju atkal atgriezties kultūras apritē, diez vai visas zāles varēs būt piepildītas. Bet tā jau ir...
Tas jau ir cits jautājums, tā ir saucamā exit stratēģija, pie kuras mums tuliņ jāķeras klāt, bet pie kuras mēs neesam pieķērušies klāt, jo šī brīdī precīzi kaut ko prognozēt, kad mums šī stratēģija būtu jāsāk, ir neiespējama. Mēs nezinām, kā šobrīd attīstīsies šī krīze no epidemioloģiskā viedokļa, jo es droši vien piedaru pie tā pesimistiskā bloka, kurš saka, ka mēs šobrīd esam tikai sākumā, ka šis varbūt ir tikai ievads un ka mums, diemžēl jābūt gataviem, ka mūsu turpmākie notikumi no šī viedokļa var būt daudz skarbāki nekā šobrīd. А нет опасения, что, вот, например, про осень говорят, да, и мы знаем, что многие действительно мероприятия перенесены на осень, а в то же время там специалисты, эпидемиологи те же говорят, что осенью возможен вторая волна, может быть, не такая сильная, но опять-таки, что какие-то, возможно, ограничения придется вводить. To ir ļoti grūti paredzēt. Es domāju, ka to precīzi nevar arī. Tā ir tikai viena no prognozēm, un es domāju, ka šāda prognoze ir daudz, un es noteikti nebūšu eksperts, kas izteiks precīzi prognozi. Taču viena lieta gan ir skaidra, kur nav jābūt milzīgam ekspertam. Ir skaidrs, ka mums ir divas izejas, vai nu mēs to krīzi kaut kādā veidā pieļaujam, ka tā krīze kļūst nekontrolēta un ļoti sāpīga, gribot vai negribot. Un otrs ir, ja mēs tomēr ievērojam šo pašdisciplīnu, esam pilsoniski atbildīgi arī pret mūsu līdzcilvēkiem, kuri to neievēro, un tādā gadījumā mēs to krīzi pārvaram daudz lēzenāk, bez tik lieliem zaudējumiem, bez tik lielām traģēdijām, taču jārēķinās, ka tādā gadījumā šī krīze būs arī ilgāka. Tas arī ir skaidrs. Известно ли вам о проектах, которые планировались долгое время? Мы знаем, что, например, Латвийской национальной опере и балету зданию требовался ремонт, об этом говорил и глава оперы, и, в общем-то, разные проекты, которые, возможно, будут приостановлены, будет какая-то задержка из-за вот этого кризиса и из-за его последствий, потому что будут вещи, на которые, ну, первоочередно нужно будет тратить деньги. Jā, kas attiecas uz jūsu minēto Nacionālo operu un baletu, tur mums ir labas ziņas, es to arī pieskaitītu vienam no saviem labajiem darbiem. Jā, mums šoruden izdevās vienoties, ka Nacionālās operas ēka nonāk valsts un tad attiecīgi pēc tam operas pašas īpašumā. Manuprāt, tā ir tikai laba un loģiska lietu kārtība, ja šī iestāde pati arī apsaimnieko pati savu ēku, un es domāju, ka viņi ar šo tiks galā. Kas attiecas uz citiem projektiem, jā, droši vien, ka no kāda projekta būs jāatsakās, taču mēs kultūras ministrijā šobrīd strādājam pie tā, lai tas būtu pēc iespējas mazāk jādara, un mēs noteikti skatāmies prioritātes tiem projektiem, no kuriem mēs nekādā gadījumā neatteiksimies. Un arī šim jautājumam ir otra puse. Gal galā, jebkurš šāds projekts, pārbūves vai remonts vai kāds cits projekts, jebkurš šāds projekts dod papildus darba vietas un līdz ar to arī papildus atgrieznisko saiti ienākums valstī. Tā kā es arī šeit es būtu optimistisks. Я напомню, телефоны прямого эфира 67212-939-67213-939 и номер WhatsApp 2306191. Можете писать и задавать свои вопросы. Я уже упомянула, что действительно на высоком уровне все это отмечают, и в мире тоже какое-то признание уже есть, именно и у латвийских исполнителей, и художников, и просто творческих людей, которые участвуют активно в каких-то глобальных проектах. И вот этот уровень, на котором мы остановились почти чуть больше, чем месяц назад, как долго мы будем возвращаться? Понятное дело, что сейчас скорая помощь оказана, будет оказана, планируется ее оказать, но для того, чтобы опять вот эти обороты набрать, как вы считаете, сколько времени нам потребуется? То и льет, и грудь, и парит. Bet es arī šeit būtu optimists, jo, kā jau es minēju, kultūras ļaudis to dara tādēļ, ka sirdsiņam to prasa, un es zinu, ka
mākslinieki, tie, kas šobrīd atrodas Dīkstāvē, no Dīkstāvē ir zināmā veidā tāds juridisks vai finansiāls vai formāls akts pēc būtības, jo katrs mājās spēlē, dzied, komponē un ir radoši savā būtībā, gatavo jaunas programmas un tiešām strādā radoši, jo vienkārši šie cilvēki bez tā neprot. Un, jā, mēģina uztur sevi formā, atbildīgi uztur sevi formā, lai atgriežoties darbā krīzes beigās. Nu, katrs orķestra mākslinieks, Nacionālā simfoniskā orķestra mākslinieks, katrs ir atbildīgs par to, lai atgriežoties darbā pēc krīzes beigām orķestrs skanētu. Un tā ir katra atbildība, un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka mākslinieki izturs vislielāko atbildību pret šo. Tā kā es tur nesaredzētu bīstamību par tādu līmeņa kritumu. Drīzāk otrādi varbūt šis laiks ir iespēja katram šim radošajam cilvēkam mājās vairāk pievērsties savai radošajai pasaulei, ne tik daudz dažādām skriešanām uz visām pusēm un mēģināt visu, ko pagūt, bet tiešām pievērsties savai personībai, pievērsties savai radošajai pasaulei, pārvērtēt sevi un izdomāt veidu, kā kļūt labākam. Проект «Э-культура» был достаточно быстро запущен. Люди, это такая тоже мировая практика, многие страны запустили доступ, дали доступ для своих фильмов. Ну, в Латвии это и там рассказы о цирке, и библиотеки для незрячих, и библиотеки для зрячих. Чего там только нет, все, что возможно и невозможно, можно найти. И тот же театр оперы и балета предлагал там вечера пятничные проводить, слушая оперы. Как быстро вы собрали вот это все вместе для того, чтобы представить, как быстро работа прошла и какой отклик был? Jā, kā jau es minēju vairāk kārt, ka šī ir sadarbība ar nozari, un šī gadījumā nozari nevajadzēja uz šo skubināt. Nozari jau pati nāca ar savu iniciatīvu, pat ar savu vēlmi, un šeit bija tikai tīrs tāds administratīvs darbs to ielikt varbūt kaut kādās sliedēs, kaut kādos rāmjos, bet noteikti tur bija vairāk pašiniciatīvas un pierunāšana, ja lūkšana kādam to darīt, tā noteikti nebija. Tā bija tiešām šo radošo cilvēku vēlme būt un brīžam patiešām apbrīnojama un cieņpilna rīcība. Jā, es arī droši vien piebildīšu, ka es pats arī izmantoju šo un skatos ne tikai to, ko mēs Latvijā šeit piedāvājam, droši vien īpaši esmu priecīgs par Metropolitēnu operas iespēju skatīties šīs izrādes vakaros, jo tās ir ļoti augstā kvalitātē un man kā profesionālam operas dziedātājam tas ir milzīgs gandarījums. Jā. В общем-то, мне кажется, да, это возможность для тех людей, которые никогда, например, балет или оперу не смотрели, не слушали, почему бы какой-то вечер попадается на глаза, просто невозможно не увидеть это. Возможно, кто-то или там те же наши латвийские фильмы, которые, ну, старинные, давно были сняты, почему бы их не посмотреть или не пересмотреть. Вот по поводу таких международных проектов еще хотелось бы поговорить. Как с ними? Они сейчас приостановлены, но при этом это дает возможность те же Zoom, Skype и прочие платформы использовать. Есть ли какие-то проекты, которые продолжаются? И, ну, вот вы можете рассказать, что действительно, вот несмотря ни на что, все равно даже международное сотрудничество продолжается с латвийской культурой. Я дрошенько варам рунат пар. Ja tā sadarbība šī krīzes laikā nav tik tieši un konkrēta, tad noteikti šī laikā notiek pārunas un tiek slēgti līgumi par laiku, kad krīze būs beigusies, un tādā starptautiskā mērogā tiešām darbs notiek. Es zinu pavisam konkrēti, ja Nacionālā opera ir paveikusi darbu un sarunājusi, ja vienojusies, noslēgus līgumu jau par konkrētām viesizrādēm, Jā, visai drīzā laikā es droši vien nedrīkstu viņu vietā nākt precīzi ar vietu un laiku, bet jā, šāda sadarbība notiek, un ja tā nav konkrēti šī dienā, tad tas ir vērsts uz tuvāko nākotni un nekas nav apstājies, jā. Еще одна отрасль, подотрасль, которая под Министерством культуры, это, конечно, СМИ, о которых тоже было очень много разговоров и в связи с кризисом, и в результате добились выделения
2 миллионов, которые разделены на две части. 1 миллион выдан Совету по электронным СМИ национальному, который распределяет через 4 конкурса. И вот вчера стало известно, что администрировать вот 2 миллион будет фонд по интеграции общества. Почему было принято решение разделить? Какими критериями вы руководствовались, когда делили? Jā, nu, pirmkārt, šeit ir atkal jāmēģina atrast tāda iespēja, lai tiktu palīdzēts vienlīdz visam mediju laukam, gan elektroniskajiem, gan arī drukātajiem, gan arī internet medijiem. Un tādēļ notika šī dalīšana, ka puse no tā tad aiziet uz nepu par elektroniskajiem medijiem, un otra puse tad drukātajiem medijiem un internet mediju platformām, lai tiktu, Sakot žargonā, noklāts viss lauks, mediju lauks tādēļ. Как дальше будет происходить администрирование этих средств? Даны ли рекомендации, как их распределять? Сколько процентов должно уйти там, на телевидение, на радио, на порталы, на печатные средства массовой информации? Tas ir šobrīd dienas kārtības jautājums, pie tā strādā Kultūras ministrijas mediju nodeļa kopā ar Sabiedrības integrācijas fondu, un šim nolikumam ir jābūt gatavam šodien rīta, no katrā gadījumā piekdien viņam vajadzētu būt pieņemtam SIF padomes sēdē. Tad arī SIF padomē, kur ietilpst gan nevalstisko organizāciju pārstāvji, gan cilvēki, gan pārstāvi no ministrijām, tad katrs varēs arī izteikt savus par vai pret iebildumus, lai šo nolikumu pieņemtu, pēc kur tad arī tad būs rīkots konkurss. Ну, аналогичный вопрос по поводу СМИ, такой же, как был вопрос по поводу именно культурных мероприятий. Вскрылись ли какие-то, на ваш взгляд, проплешины, если можно так сказать, белые пятна в работе средств массовой информации? Как они показали себя в этом кризисе, как вы считаете? Šobrīd varbūt nebūtu tādu lielu atklājumu, kas būtu parādījušies, ko mēs pirms tam iepriekš nebūtu zināt, joprojām mums ir galā jātiek ar tām pašām lietām galā, kuras mēs jau zinām, proti tie ir šie nepilnīgie reklāmas ierobežojumi, kas neatiecas uz visiem vienādu un nedod to efektu, kā tas bija sākumā cerēts. Mums ir jāatrisina jautājums par pasta piegādēm, drukātajiem medijiem, kas ir dienas kārtības jautājums. Nu, tieši tāpat mums arī ir tomēr jābūt gataviem uz situāciju, ka ar vien vairāk sabiedrības tomēr patērē internet medijas, un varbūt, ka ir paudze, kura, lai cik arī kvalitatīvs būtu, piemēram, televīzijas piedāvājums, viņi vienalga izvēlēsies internetā skatīties ziņas. Mums tas ir jāņem vērā, mēs to nedrīkstam izlikties neredzam vai nesaprotam, jeb neprognozēt. Tā kā patiesībā neko tādu, ko mēs iepriekš nebūtu paredzējuši, ko krīze mums būtu parādījusi priekšā, nekas tik ļoti būtisks nav. Patiesībā tās problēmas mēs esam jau iepriekš strādājot apzinājuši, kuras tikai jārisina. В самом начале вот этой ситуации, все объявления чрезвычайной ситуации, звучали мнения, что СМИ находились в первые недели, две недели, три недели в таком состоянии, что были варианты и про закрытие, и исчезновение некоторых СМИ с латвийского рынка. Что вы на сегодняшний день можете сказать? Это оказанная помощь, она сможет помочь удержаться тем средствам массовой информации, которые сейчас существуют на рынке? И должна ли быть эта конкуренция? Protams, mums ir pats svarīgākais, kas mums ir, mums ir jāsaglabā šī mediju daudzpusība, šī ziņu daudzpusība un šī kvalitatīvā satura daudzpusība un ticamas informācijas daudzpusība. Un es domāju, ka tie pasākumi, ko mēs esam veikuši, ja ka tas šo ļaus izdarīt. По поводу поддержки, сейчас мы знаем, что два конкурса уже NEPLP объявил, это на поддержку, 500 000 было выдано на поддержку средств массовой информации на латышском языке, и вчера был объявлен конкурс на поддержку средств массовой информации на языках нацменьшинств и для диаспоры.
Что вы на этот счет можете сказать? Есть ли там какие-то, вот уже в обсуждаемых, я так поняла, что сейчас обсуждаются как раз те критерии, сколько на те же там русскоязычные СМИ сейчас можно, нужно потратить, не надо ли их укреплять? Ну, šis noteikti ir neplupē jautājums, un viņiem vajadzētu uz šo kompetenti arī atbildēt, un viņi, jo viņi šos savus lēmumus ir pieņēmuši ļoti atbildīgi, nu, kā eksperta līmenī skatoties situāciju mediju jomā, un tādēļ es absolūti uzticos, ka viņu lēmums, kā šo finansēm izlietot, būs pārdomāts pareizs un visas valsts labā. Ņemot vērā arī to, ka mēs šobrīd atrodamies krīzes situācijā, un mums ir ar kvalitatīvu un absolūti uzticamu saturu jāsasniedz jebkurš šīs valsts iedzīvotājs. То есть можно сказать, что, в общем-то, фактора языка как такового нет, или все-таки есть некоторое разделение? Не, как я сказал, в этой кризисе, лайка, мы должны сосниц ик венс, шиз валси дзивотайс, потому что криза нотекти нау та, кас то штирус. На латвийском радио вас спрашивали, не означает ли эта ситуация, что надо в общем укреплять в Латвии русскоязычные СМИ, помимо кризиса, вот вне этой ситуации. Что вы можете на этот счет сказать? Ну, я все дружно знаю, что ман сведоклус шини ялтайма ir diezgan tieši un konkrēts. Jā, es uzskatu, ka nu, citu valodu mediju pastiprināta atbalstīšana būtu jābremzē. Mēs tomēr esam pietiekami ilgi dzīvojuši neatkarīgā valstī, kur ir mums tikai viena valsts valoda. Un manuprāt, ka šī mediju pratība, jebkuram valsts iedzīvotājiem, īpaši runājot par jauno paaudzi, nevajadzētu būt nekādām problēmām, uztvert valsts teikto, ziņu teikto arī valsts valodā. Un ko es vienmēr esmu uztvēris, ka, manuprāt, nepietiekami, ja mēs runājam par cilvēkiem, kuri nevar uztvert, teiksim, ziņas valsts valodā, manuprāt, nepietiekami tiek izmantots televīzijā subtitrēšanas iespējas, jo, manuprāt, tas būtu pareizais ceļš, un pie viena arī gan nodot šo ziņu cilvēkiem, un pie viena arī cilvēki tādā veidā apgūst valodu, kā mēs visi droši vien vairums no mums apgūstam dažādas svešvalodas, skatoties citu orģinālu valodās filmus vai dažādas raidījumus, mēs iegūstam gan saturu, gan pie viena, pat citreiz pat neapzinoties, apgūstam šo valodu, un jebkuras valodas apgūšana taču mums tikai bagātina. Не могу с вами не согласиться, но у меня возникает вопрос, не воспринимать ли русскоязычные СМИ как просто альтернативу и конкуренцию. Это же не всегда обязательно только сосредоточено на русскоязычную аудиторию. Мы знаем примеры, когда русскоязычные средства массовой информации в том числе потребляют люди, для которых родной язык латышский язык, но есть другое мнение или есть гость, которого не пригласили просто потому, что там не успели или не смогли СМИ на латышском языке. Nē, es vienmēr runājot par šo jautājumu, ja man godīgi sakot krīzes laikā par šo nepārāk patiek runāt, taču, jā, ja jūs man jautājat, es jums atbildu, es vienmēr lūgtu saprast atšķirību starp krievu valodu kā tādu un krievu valodas pašpietiekam. Un man nav nekādu iebildumu, ja cilvēki skatās mediju krievu valodā, tai skaitā arī tie, kas nav krievi vai latvieši vai jebkuri citi, man pret to nav nemazāko iebildumu. Iebildumu man rodas tad, ja šie cilvēki to skatās tādēļ, ka viņi citu valodu nesaprot. Ka tā ir vienīgā valoda, ko viņi saprot. Un, manuprāt, pēc 30 nodzīvotiem gadiem neatkarīgā valstī joprojām šo valodu nezināt, nu, manuprāt, tas nav pareizs modelis. Ja šī tikai izvēle skatīties vienā vai otrā valodā, par to nav problēma. Runa ir tikai par to, ka tas kļūst par, ka tā ir vienīgā iespēja un par krievu valodas pašpietiekamību. Tas ir mans arguments, ko es vienmēr esmu teicis, un es arī droši vien nekad jau to nemainīšu.
Возвращаясь к общекультурным вопросам, чувствуете ли вы, что, в общем, запрос у людей сейчас больше к культуре, потому что, ну, как я уже упоминала, возможно, там у кого-то время больше освободилось, кто-то просто раньше не задумывался о том, что можно посмотреть какой-то фильм или оперу послушать. Вы чувствуете, что запрос у жителей Латвии стал больше, что они хотят больше культуры потреблять, смотреть, слушать? Jā, kultūra jau nav tikai tas, ko mēs redzam medijos, televīzijā vai radio. Gal galā kultūra jau veidojas arī no mūsu katra personības, ne tikai to, ko mēs redzam vai izlasām. Kultūra jau droši vien veidojas arī mirklī, kad mēs vienkārši mājās apsēžamies krēslā un padomājam kaut ko par dzīves jēgu un par eksistenciālām lietām, kurām mums varbūt nav pieticis iepriekš laika tādā mūžīgā skrējienā, visu pagūt. Un tas ir tas sākuma punkts, no kā tas sāks. Un tad varbūt, kad kādā mirklī, tad arī tu saproti, jā, šis ir tas, ko es vēlētos, kam man nekad nav pieticis laika, noskatīties labu filmu, teātri izrādi, vai, kā jūs minējāt, pirmoreiz dzīvē, varbūt apskatīties operas izrādi. Bet tas sākuma punkts droši vien ir, es viņu meklētu mazliet pat iepriekš mirklī, ka tu vari mierā apsēsties un padomāt, jā, par savu eksistenci vispār, par savu būtību vispār. У нас есть звонок, примем его. Добрый день. Здравствуйте, Лабдин Пунтуля Конкс. У меня такой вопрос будет. Значит, в воскресенье 12 апреля в 18 часов из первой студии Латвийского радио передавали концерт Раймонда Пауса, посвященный столетию театра Дайлас. Ну, бесконечное удовольствие. Прослушала просто на одном дыхании. Вот у меня вопрос. Да, такие концерты будут проводиться каждое воскресенье в 18 часов. Планируют ли оперные певцы принимать участие в этих концертах из первой студии? Спасибо. Спасибо. Jā, paldies par jautājumu. Es domāju, ka operas teātrim ir savas iniciatīvas. Pirmkārt, es aicinātu noskatīties tās operu izrādes, kuras šobrīd piedāvā opera. Nu, droši vien, ka kādreiz arī šīs radiostudijas koncertos varētu būt kāds opera mūzikas koncerts. Pagaidām, cik es redzēju Gunas Vaivodas piedāvāto grafiku, nu, nākamajās 4-5 svētdienās vēl pagaidām ne, bet jā, paldies par ideju. Šī varbūt būtu tiešām ideja. Cilvēki būtu noilgojušies pēc dzīves balss, jā, kā mēs visi nu pat pirms pāris dienām varējām baudīt lielisko Bocelli sniegumu no Milānas. Нам уже пора заканчивать. Последний вопрос, наверное, вы уже упомянули, и все знают, что вы профессиональный певец, и мы знаем, что в социальных сетях сейчас очень многие творческие люди делают прямые эфиры, поют, танцуют, чего только не делают, всевозможными способами общаются с публикой. Не было ли у вас мысли вернуться на год назад, на полтора, на два года назад и провести какой-то прямой эфир, спеть, возможно? Jā, nav jau tā, ka es būtu pārtraucis savu radošo darbību, arī esot ministra amatā, es joprojām turpinu dziedāt gan operu izrādēs, gan koncertos. Protams, ka tie ir daudz mazāk nekā aktīvajā manā tani laikā, taču jā, tieši pirms nedēļas 4. aprilī man bija paredzēts solo koncerts ar savu jauno solo programmu. Un tieši tādā dienā es atļāvos ielikt Facebookā vienu no šīs programmas dziesmām, ko es ierakstīju šovasar. Un jā, kā tādu sveicienu tiem, kas nenonāca 4. aprīļa koncertā. Jā, šis Facebook ieraksts guva plašu atsaucību, bet ja jūs runājat par dziedāšanu dzīvajā šobrīd, es droši vien šobrīd atturētos, jo atzīšos godīgi pēdējo nedēļu kopš krīzes sākuma slodzi, ministra darbā ir bijusi tik milzīga, ka droši vien es šobrīd neesmu labā vokālā formā. Man droši vien vajadzētu kādu mazliet brīvāku periodu, lai es tanī atgrieztos šobrīd, droši vien ne. Да, это действительно не момент для того, чтобы расслабляться, и у всех большая нагрузка. Спасибо, министр культуры Латвии Наурис Пунтулис был у нас на прямой телефонной линии, пора отпускать нам господина Пунтулиса. Спасибо вам за этот эфир, пожелаем удачи, всего хорошего. Весело. Программу провела Анастасия Смоловская, звукорежиссер Родион Золотарев. Спасибо вам за участие, всего хорошего.